Labdien, man ir liels prieks būt šodien šeit un runāt ar jums. Paldies organizētājiem, kas ir uzaicinājuši, un man ir žēl par 15 minūtēm. Būtu daudz vairāk, ko runāt, bet es centīšos iekļauties man dotajā laikā, un es pamatā runāšu par kādu pētījumu, kas tika veikts pagājušā gada nogalē, proti par pētījumu saistībā ar bērnu vecumā no 9 līdz 16 gadiem mēdīpratību. Esmu jau par šo pētījumu runājis vairākās auditorijās, un tāpēc es zinu, ka man ir jāsāk ar to, ka mēs pastāstam par savu redzējumu attiecībā uz mēdīpratību šī pētījuma kontekstā. Un no pieredzes zinu, ka tie stereotipiskie priekšstati par mediju pratību lielākoties saistās ar kritisko domāšanu, ar viltu ziņu, fake news faktoru, kas arī ir, protams, par mediju pratību, bet mediju pratība ir kaut kas stipri vairāk, un tad tas, kā mēs skatāmies uz mediju pratību, ka mediju pratība ir saistīta ar to, pirmkārt, kā mediji tiek izvēlēti, kā mediji tiek lietoti, kā medijiem piekļūstam. Medijpratība ir saistīta ar priekšstatu gūšanu par to, kā mēs saprotam mediju radīto saturu, kā mēs analizējam mediju radīto saturu, un medijpratība ir saistīta ar to, kā mēs paši radam saturu. Ja, tā tad šie te trīs virzieni, mediju lietošana, mediju saturu uztver, mediju analīze un mediju radīšana ir tas, kā mēs esam skatījušies uz mediju pratību savu pētījumu kontekstā. Tā, kas man ir jāspiež, lai mēs iet uz priekšu? Jā, super. Tad skaidrs, ka mediju lietojuma kontekstā ir ļoti, ļoti svarīgi saprast, kādās ierīcēs mediju tiek lietot. Un tas arī bija viens no tādiem sākuma jautājumiem, par kuriem mēs runājām šīta pētījuma ietvaros. Jā, īsi pateikšu, ka pētījums tātad tika veikts divās daļās. Pirmkārt, tika veiktas padziļinātās intervijas ar 16 bērniem visā Latvijā, un pēc šim te padziļinātajām intervijām tika veikta kvantitatīva aptauja, kuras ietvaros tika aptaujāti bērni un pusaudži visā Latvijā. Skaidziņā tie ir 1200 bērni, un mēs varam runāt par izlasi, kas ir reprezentatīva Latvijas skolās, bērniem, kas mācās Latvijas skolās. Tad skatoties uz pētījuma rezultātiem, mēs redzēsim gan šos te kvantitatīvos rādītājus no aptaujas, gan arī no padziļinātajām intervijām, un raugoties uz ierīču lietojumu, protams, nevienu nepārsteidz, ka internets lielākoties tiek lietots mobilajās ierīcēs, bet tomēr šo te mobilo ierīču pieejamība un lietojamība ikdienā bija mums pietiekam liels pārsteigums, un tas, ko mēs redzam, ka 88% no bērniem, kas ir vecumā no 13 līdz 16 gadiem, lietoja internetu mobilajās ierīcēs katru dienu, jaunākajā vecuma grupā no 9 līdz 12 gadiem tāda ir 66%. Ja mēs raugamies uz citām no ierīcēm, tad mēs redzam, ka planšetēs tiek lietots internets stipri retāk, un tas ir arī stipri retāk nekā tas ir vidēji Eiropā. 11% no bērniem ir pateikuši, ka viņi lietoja internetu katru dienu planšetēs, lai arī ievērojam lielāks skaits, 46% no visiem bērniem pateica, ka viņiem ir pieejams šīs te planšetes un viņiem pat pieder šīs te planšetes. Salīdzinoši mazs internetu lietojums ir arī datoros, un tātad datoros internetu lietojums vecākajā vecuma grupā 13 līdz 16 gadi 46% no bērniem katru dienu lietoja internetu un 26% jaunākajā vecuma grupā. Kāds šiem te datiem ir sakars ar mēdīpratību? Ar mēdīpratību šeit ir ļoti konkrēta saistība, jo tas liecina, ka faktiski mēdīja lietojums ikdienā ir kļuvis šajā vecuma grupā ļoti, ļoti neatkarīgs, ļoti patstāvīgs. Neatkarīgs no pieaugušiem, faktiski tas nozīmē, ka bērni šajā vecuma grupā var būt kontaktā ar mediju radīto saturu, nēsot klāt kādam pieaugušajam un līdz ar to saskaroties ar visiem izaicinājumiem, kas šajā vidē ir iespējami.
kas tad ir tas, ko bērni dara digitālajā vidē, kas ir tās aktivitātes? Jau veicot priekšispēt padziļinātajās intervijās un arī pētot to, kas citu vietu pasaulē ir darīts, mums bija skaidrs, ka video skatīšanās visticamāk ir viena no visbiežāk veiktajām aktivitātēm internetā, un jā, tiešām to arī pierāda pētījuma rezultāti, un proti 70% no visiem aptaujātajiem bērniem ir apgalvojuši, ka viņi internetā skatās video katru dienu. Otra visbiežāk minētā aktivitāte ir saistīta ar ziņu nosūtīšanu internetā, trešā visbiežāk minētā aktivitāte ar sociālo portālu lietošanu. Ja mēs paskatāmies kopā uz šo te tabulu, mēs varētu tiešām daudz un ilgi runāt par to, ko šī te tabula rāda, bet viena no tādām lietām, kam es vēlos pievērst uzmanību, ir saistīta ar izklaidi un liederīgu digitālās vides izmantošanu, un mēs redzam, ka tādām lietām, kas saistīts ar informācijas meklēšanu, ko mēs varētu devēt kā liederīgāku, ir stipri retāka veikta aktivitāte nekā tās aktivitātes, kas ir tiešām saistītas ar izklaidu. Un, protams, mazo bērnu auditorijā arī ir saprotams, kāpēc tas tā ir. Tomēr šie te rādītāji liek domāt par to, ka mums ir viela pārdomām un par to liecina arī citi dati šī te paša pētījuma ietvaros. Mums ir viela pārdomām par to, kā padarīt interneta lietošanu un šo te digitālo platformu izmantošanu liederīgāku un funkcionāli vērtīgāku šīs te jaunās paaudzes vidū. Raugoties uz to, kādas tad platformas tiek izmantotas, protams, ja video skatīšanās bija viena no visbiežāk minētajām aktivitātēm, tad ir skaidrs, ka YouTube'am ir jābūt kā vienai no visbiežāk izmantotajām platformām, un mēs tiešām redzam, ka YouTube ir ļoti, ļoti, ļoti bieži izmantota platforma. 78% no visas mērķa auditorijas ir pateikuši, ka viņi izmanto katru dienu YouTube savā tajā digitālo aktivitāšu sfērā. E-klases lietojums, kur 69% ir pateikuši, mūs droši vien nepārsteidz, jo skolā e-klases ir jāizmanto. Google kā meklētājs arī. Nākamā biežāk izmantotā platforma ir WhatsApp, kas ir ļoti bieži izmantota platforma. Te es nedaudz vēlētos pakavēties pie WhatsApp izmantošanas. Ir tā, ka WhatsApp izmantošana ir jauna veida fenomens, ja mēs raugāmies no komunikācijas zinātņu viedokļa, jo proti tik intensīva starppersonu saziņa, kāda ir iespējama pateicoties WhatsAppam, lai arī tehnoloģiju pastarpināta saziņa, līdz šim nav bijusi iespējama. Un jaunā paudze ļoti intensīvi to arī izmanto, un tā komunikācija ir ļoti, ļoti intensīva, un komunikācija ir lielā mērā arī atšķirīga no tā, kā vecākās paudzes izmanto WhatsApp, un tas ziņu apjoms, kas tiek vienas dienas laikā apmainīts savstarpējā komunikācijā ir simtos mērāms, kur ienāk arī tādas lietas, kas ir nevienmēr pozitīva rakstura komunikācija, bet arī dažādi veidi savstarpēji konflikti. Un te tāpat, kā es minēju jau pirms tam par mobilajiem telefoniem, ka tie mediju satura ziņā rada iespēju būt jaunajai paaudzei ļoti neatkarīgai savā mediju lietojumā, tad ir jāsaka, ka arī tajā, kā tiek veidotas attiecības ar vienaudžiem, šī te komunikācija arī ir no vecākām paudzēm bieži vien neuzraudzīta un bez tādas ietekmēšanas iespējas, un līdz ar to mēs pietiekam bieži saskaramies tiešām ar dažādu veidu konfliktiem, bet vienlaikus tiek šī te platforma izmantot arī pozitīviem mērķiem, tiek veidotas dažāda veida grupas,
gan dažādu hobiju ietvaros, gan arī dažādu klases aktivitāšu organizēšanai un tiek veidotas grupas gan ar savā starpā, gan arī ar vecākiem. Runājot vēl par šo te tabuli, ir viena tāda lieta, kam es vēlos pievērst uzmanību, un tas ir saistīts ar vietējā lokālā sociālā tīkla draugiem LV lietojumu. Jūs redzat, tur pašā apakšā ir draugiem LV, kas liecina, ka 7% no visas mērķa auditorijas ir pateikuši, ka viņi lieto šo platformu katru dienu. Tas, kas ir svarīgi mediju pratības kontekstā, proti ir notikušas ļoti, ļoti, ļoti lielas izmaiņas pēdējo 3-4 gadu laikā, jo vēl pirms 4 gadiem draugiem LV bija kā lietotākā platforma. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka platforma, kura tika izveidota kā tāda, kura tiek lietota ģimenēs, kura ir svarīgas nacionālās vērtības, lokālās vērtības, un kurā tiešām bērni un jaunieši, varētu teikt, digitāli uzauga, ir pamesta bērniem un pusaudžiem migrējot uz globālo interneta vidi ar pilnīgi citiem nosacījumiem, ar pilnīgi citiem riskiem un arī ar pilnīgi citām iespējām, bet tās pārmaiņas ir ļoti, ļoti nozīmīgas, un tās pārmaiņas noteikti arī prasa mediju pratības kontekstā īpaši pievērst uzmanību, un it īpaši pievērst uzmanību tam, kas ir saistīts ar privātumu jautājumiem, jo privātuma politika šajā portālā, kas ir draugiem LV, bija stipri maznozīmīgāka nekā tas ir digitālajās platformās, kuras bērni tagad izmanto, un ja mēs skatāmies uz sociālo tīklu izmantojumību šobrīd, tad Instagrams ir visbiežāk izmantotā platforma, un pēc tam seko Snapchats, un tikai pēc tam nāk Facebooks, un šī jau ir auditorija, kura bieži apgalvo, ka Facebooks vairs uz viņu paaudzi neatiecās, ka Facebooks ir mamām un tētiem, ja vien tēti tur ir bijuši, un ka faktiski Facebooks ir vecākās paaudzes sociālais portāls. Lai arī profili Facebookā ir ļoti lielai auditorijas daļai, bet šie te profili netiek regulāri izmantot. Viena lieta, kas ir saistībā ar tādiem riskiem, kas šeit parādās, ka profili ir ļoti lielai daļai, un tas attiecās gan uz Facebook, gan arī uz Instagram, ir lielai daļai bērnu un jauniešu, kuriem tur pēc šo te platformu nosacījumiem profili nedrīkstētu būt. Kāds ir vecums, jūs zinat droši vien, no cik gadiem drīkst profilu veidot būt Facebookā? 13 gadi, jā, ja? Un ļoti liela daļa no jaunās auditorijas, arī tiem, kam ir 9, 10, 11, 12 gadi, apgalvo, ka viņiem profili ir, diemžēl pasakot pietiekam bieži arī to, ka mammas ir ierosinājuši viņiem šos profilus izveidot Facebookā, nepārāk atbildīgi no mammu puses. Skriesim tālāk, jo ir ko vēl pastāstīt, bet laiks iet uz priekšu. Es gribēju pakavēties nedaudz pie YouTube. Jo jūs redzējāt to, ka YouTube ir populārākā no izmantotajām platformām, bet ir kādi rādītāji, kuri rāda tiešām uz ļoti, ļoti, ļoti intensīvu šo YouTube lietojumu, un proti gandrīz piektā daļa, 19% no respondentiem ir pateikuši, ka viņi lieto YouTube vairāk nekā 5 stundas dienā. Nenormāls laika patēriņš uz šo te platformu. Ļoti, ļoti, ļoti liels šis te laika patēriņš, par ko es nevaru teikt, ka mēs brīnījāmies, mēs gaidījām intensīvu šo te patēriņu, bet netik ļoti intensīvu, bet jau gatavojoties tam, ka šis patēriņš būs intensīvs, mēs bijām iekļāvuši kvantitatīvajā aptaujā arī vairākus jautājumus par to, ko tad YouTube dara, ja, jo mums nepietiek ar to, ka mēs saprotam, ka bērni ir YouTube, mums bija jautājums, ko bērni YouTube dara, un kā biežāk minētā aktivitāte parādījās mūzikas un dziesmu video klausīšanās, 50% apgalvoja, ka to dara, kas nav pārsteigums, tāpēc, ka tam jau YouTube sākotnē bija arī radīts, bet tas, ko mēs redzam, kā otra biežāk minētā aktivitāte, 43% no bērniem pasaka, ka katru dienu viņi skatās tos video, kas ir vlogeru, youtuberu, influenceru radīts saturs, un mediju pratības kontekstā tā ir ļoti nozīmīga lieta, jo tas nozīmē, ka jaunās paaudzes mediju patēriņi ikdienā ir ienākuši
pilnīgi jauna satura radītāji, lielā mērā tādi satura radītāji, kuriem nav nekāds priekšstats, kuri nav apguvuši mediju ētiku un nav apguvuši to, kā ir jādarbojās medijos attiecībā ar auditoriju un kādi var būt potenciālie auditorijas, kādas var būt konsekvences tai viņu darbībai. Bet jaunai auditorijai šīs jaunās medijas zvaigznes ir tiešām autoritātes un te parādās divi aspekti, parādās viens tas, ka šis te aspekts ir ļoti lielā mērā saistīts ar finansu pusi, ar komercializāciju, jo jūs droši vien labāk nekā mēs pieaugušie liela daļa pārzinat to, kādā veidā funkcionē YouTube šī te komerciālā puse, un otrkārt te ir jārunā par atbildību satura veidošanā. Atcerieties, kad es sāku šo te uzrunu ar to, kas ir medijpratība, ja medijpratība ir arī tas par to, kā mēs radam saturu. Un kas ļoti interesanti, ka lielākā daļa no bērniem, kurus mēs aptaujājām padziļinātajās intervijās, norādīja, ka viņi ir mēģinājuši paši kļūt par YouTuberiem. Līdz ar to tas vilinājums un tā vēlme kļūt par YouTube zvaigznēm ir pietiekami liels un tās platformas tehniski arī pieļauj šo iespēju. Vilšanās parasti ir bijis tas, kas seko kā rezultāts tam, ka nekas no tā nav sanācis, jo tie ir tikai daži bērni un jaunieši, kuriem ir izdevies strādāt vai darboties šajā platformā ar panākumiem, bet lielai daļai tas ir bijis neveiksmīgi. Runājot par YouTube, te parādās arī tā lieta, ko mēs redzējām sākotnēji par veiktajām aktivitātēm, un tas ir saistīts ar liederīgu satura izmantošanu. Jūs zinat, ka YouTube ir tas saturs, ko mēdz devēt par how-to, dažādu veidu praktiski padomi, kuri var tikt arī izmantot reālajā dzīvē. Šāda veida saturs tiek patērēts salīdzinoši maz. Un es uzskatu, ka te ir arī ko darīt medijpratības kontekstā, jo līdz ar to mums ir jāmāc bērniem un jauniešiem to, kādā veidā izmantot šīs te platformas liederīgāk. Es jau minēju, ka šis ir temats, pie kā varētu runāt daudz un padziļināti, bet diemžēl nav laika tam, tad tas, ko es vēlos noslēgumā pateikt, ka runājot par to, kā bērni un pusaudži vērtē savas prasmes internetā, bērni un pusaudži ir ļoti pašpārliecināti par to, ko viņi prot internetā, kas nevienmēr atbilst viņu faktiskajām prasmēm. Tomēr parādās dažas tādas lietas, kur mēs skaidri redzam iezīmējamies riskus, un ja mēs skatāmies grafika apakšā, kas tad ir tās lietas, par kurām bērnu un pusaudži ir vismazāk atzinuši, ka viņi to proti, tās ir saistītas ar privātuma nosacījumiem, un privātuma nosacījuma nomaiņu sociālajos portālos, kā arī ar prasmēm kontrolēt to, kuri cilvēki var redzēt to informāciju, kuri viņi izvietoja internetā. It īpaši riskanti ir tā auditorija, kas ir mazākā auditorija. No mazākās auditorijas vecumā no 9 līdz 12 gadiem tikai 43% ir atzinuši, ka viņi prot nomainīt privātumu nosacījumus internetā. Ja toties viņi visi tur ir, viņi visi tur darbojās, kas nozīmē, ka viņi riskiem ir pakļauti ne mazāk, kā ik viens no mums visticamāk vairāk vēl lielākā mērā pakļauti. Tad, kad bērniem un jaunie šiem pusaudžiem jautāja par to, kur viņi apgūst visu šīs lietas, kas ir saistītas ar digitālajām prasmēm internetā, tad tas, ko viņi ir atbildējuši, ka viņi lielākoties to apgūst vai nu pašpārcības ceļā, vai nu viņi to apgūst no vienaudžiem. Un mēs arī jautājām to, ko viņi vēlētos vairāk apgūt skolā, un tur parādījās divas tādas lietas. Viena, kas ir saistība ar drošību internetā, jo to arī liela daļa no bērniem, kas tika intervēti padziļinātajās intervijās, un arī kvantitatīvā pētījuma dati parāda, ka drošība internetā ir ļoti, ļoti aktuāls jautājums. Tie nav tikai tukši vārdi, ir skaidrs, ka riski, kas ir šobrīd internetā un kas ir saistīti ar dažādu veidu hakera aktivitātēm, ar dažādu veidu
piedāvājumiem, riskantiem piedāvājumiem ir ļoti, ļoti liela problēma. Datu privātumu un datu aizsardzību. Es tūlīt beigšu, es jau redzu kustību pašas pēdējās lietas, ko es vēlējos pateikt tieši šīs te auditorijas. Šai te auditorijai ir tā, ka ir liela problēma ar to, kas bērniem var iemācīt tās lietas, kas viņiem ir nepieciešamas. Jo bērnu un pusaudžu mediju lietošanas paradumi digitālajā vidē ļoti nozīmīgi atšķirās no vecāku un no pedagogu lietošanas paradumiem un ir ļoti apmulsusi gan pedagogu auditoriju, gan vecāku attiecībā uz to, kā bērniem iemācīt to, ko viņi dara. Un ir skaidrs, ka jaunieši, jaunā paaudze vai jaunie pieaugušie, tie, kas ir vecāki par šo te auditoriju, var būt ļoti labi palīgi tajā jomā. Un ja starp jums ir kādi, kas jūt, ka jums būtu interesi kopā domāt par tām iniciatīvām, kas var tikt veiktas, lai mēs gādātu par jaunās paaudzes mediju pratību digitālajā vidē, es būšu ļoti priecīgi sadarboties. Paldies, daudz vēl būtu ko stāstīt, bet paldies pagaidām.